sieviešu bokss praktiski Latvijā nav, tāpēc arī jātrenējas ar puišiem. Bokss man liek justies dzīvai. Mamma bija kategoriski pret. Mēs ar mammu ilgi nerunājām. Mīlestība pret sportu parādījās no tā brīža, kad es aizgāju līdz brālim uz boksa treniņu. Lai gan es pirms tam spēlēju basketbolu 7 gadus, bet jā, tas laikam nebija tas. Tā nebija mana izvēle. Man onkulis teica, lai es vienkārši aizgāju līdz brālim, un es arī aizgāju. Mamma bija kategoriski pret. Mēs ar mammu ilgi nerunājām. Tas bija diezgan grūts periods, bet ar laiku viss mainījās. Tagad viņa ir viens no mana un brāļa lielākiem faniem. Man režīms ir no rīta pieceļos. Man ir jāizskrien krosu. Tas ir pirmais treniņš, atšķirībā kā treneris liek. Tad ir vakarā ir boksa treniņš, pa dienu ir jāpaguļ, jāpēda, fizioterapēti, rehabilitācijas un tad jau nākošā diena. Nē, sievietēm noteikti nav vieglāk treniņi, ir tieši pat grūti. Es trenējos kopā ar puišiem un jums sieviešu bokss praktiski Latvijā nav, tāpēc arī jātrenējas ar puišiem un es vienkārši uzskatu, ka ja tas ir treniņš, tad es atdodos tikai uz 100% un es izslēdzu kaut kādas emocijas vai to, ka man būs grūti. Es vienkārši daru visu, kas ir iespējams. Jā, es uzskatu, ka cīnīties ar puišiem nav pareizi, bet nu, mums vienkārši nav tik liels finanses. Un, ja varētu, es noteikti brauktu pie meitenēm, pie citām izlasēm. Ja sanāk, tad es to daru, bet cik budžets atļaut, tik arī mēs braucam. Nē, puiši saprot, ka ir līmenis un ja viņi sitīs man vāji un es iestīšu stipri, tad nu, viņam nāksies man sistīt atpakaļ stipri, jo nu, negribas jau dabūt visai nevienam, ne otram. Tā ir ar stiprākiem pretiniekiem var ātrāk izaugt, bet tomēr ir es īsti nemāku paskaidrot, kur ir tā atšķirība strādājot ar puisi un meiteni, bet ir savādāk. Jā, meitenes strādā savādāk nekā puiši. Par stereotipiem sieviešu boksā ir ļoti traki. Pārsvarā it kā šobrīd ļoti daudz sievietes trenējās boksā, bet tas tikai fitness līmenī. Un jā, stereotipi ir ļoti daudz, bet nu, man tas īstenībā iet pie sirds, bet es cenšos ar to strādāt un neklausīties cilvēkos, kas nav manī draugi vai ģimene. Boks man liek justies dzīvai, un kā es sāku trenēties boksā, es bez tā nevaru dzīvot. Jā, tas jau tagad tā ir, var teikt, mana dzīve. Man liekas, ka boks tieši piebremzē cilvēku, jo jā, treniņā tu izliecies un nav jau vairs kur. Es ceru, ka treneri nav ilšies manī. Es gribētu tā domāt, ka nav, bet vienmēr braucot uz sacensībā, man ir doma tāda galvenais, lai es nepieviltu treneris un cilvēks, kas man ir ieguldījušies. Un jā, nevienmēr tas izdodās. Bet es ceru, ka es nekad nepieviļu. Es gluži neuzskatu, ka man karjera ir bijusi veiksmīga, jo es vienmēr kaut kā man īsti nekad nav licies, ka es esmu baigi kaut ko sasniegusi, jo es esmu atvedusi trešo vietu pasaulē un trešo vietu Eiropā. Un tā ir trešā vieta, tā nav pirmā vieta. Tā kā, jā, ir kur tiekties.
vēl daudz, ko, vēl daudz kas ir jāsasniedz, un es domāju, šis ir tikai un vienīgi tikai sākums. Lai gan es uz pirmo Eiropas čempionātu aizbraucu diezgan ātri, un es biju diezgan nepieredzējusi, bet tas man tā kā atvēra acis, un es sapratu to, ka ir jāsāk strādāt. Un, jā. Protams, ka bija zaudējumi, bija puņķi un asaras, un viss kaut kas bija traumas, bet nu, tas laikam nāk ar visu to uzvaras garšu. Savādāk, man liekas, nevar būt. Mēs šobrīd, sagatavošanās posms ir ļoti labs. Es esmu pie jauna trenera, un mums ir laba sadarbība. Un, vai es kaut ko teikšu pretniece? Es domāju, ka nē, man nekas nav jāsaka. Es domāju, es viņai visu parādīšu ringā. Un, jā, es sagaidu, ka pēc šī man atversies vēl plašāks durvis manā karjerā. Es šai cīņai gatavojos tāpat kā visām citām cīņām. Nu, es saprotu, ka arēna būs lielāka nekā pirms tam, lai gan es esmu startējis lielās arēnās, piemēram, pasaules čempionātā, bet tas laikam būs mazliet savādāk, jo tas būs mājās un varbūt vairāk cilvēki, bet es domāju, nāks pēdējā nedēļa un tad varbūt sāksies maziņš uztraukumiņš, bet es domāju, es tam tikšu pāri, cerams, jā. Es dzīvē gribu būt laimīga, tas, man liekas, tas galvenais. Sapņi, tas ir tāds, tie ir, man liekas, mērķi, un tas nāk pats par sevi, protams, ir liela mērķi, un, bet galvenais ir tomēr būt laimīga, un tajā, ejot uz tiem mērķiem, ja tu neesi īsti laimīgs, tad īsti nav tas balanss, un tā. Man laime nozīmē miers, saticība savstarpēja ar saviem tuvajiem, kaut kādas ikdienišķas uzvaras, mazās uzvaras, kaut kādi darīt labu. Es boksā gribētu sasniegt to, ka kāds man atcerās. Yeah.